Jau vairākus gadus aizsardzības ministrija sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem organizē lekcijas Latvijas skolās, un to mērķis ir veicināt skolēnu izpratni par aizsardzības nozari, Latvijas dalību NATO un kolektīvo aizsardzību, kā arī veidot un uzturēt karavīru saikni ar sabiedrību. Nu pat militāro dienas pārstāv viesojās Latgales skolās un par to Latgales reģionālā televīzija. Lekcijas, ko organizē aizsardzības ministrija sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, šogad tiks aizvadītas kopumā 130 skolās. Projekts tiek īstenots jau vairākus gadus, un interese par to turpina pieaugt. Šogad ļoti interesanti pat bērndārzi jautāja mums tieši uz Lāčplēžas dienu, ka viņi vēlas redzēt īstu karavīru, un viņi grib, lai mazie arī apskatās, kas ir karavīru mugursomā. Reizeknes novada Tiskādu vidusskolā uz lekciju pulcējās vidusskolas klases, kas arī ir projekta pamata mērķa auditorija, gan tāpēc, ka vidusskolas skolēniem var rasties interesi saistīt savu dzīvi ar militāro karjeru, gan arī izglītojošu iemeslu dēļ. Skolēni par dažādiem ar aizsardzību saistītiem jautājumiem jau var spriest un debatēt. Aicināt viņus kritiski domāt par informāciju, ko viņi dzird, kā arī informēt par karavīru, par karavīru ikdienu, par bruņotiem spēkiem. Galvenais jaunums šī gada lekcijās ir tas, ka tajās izlases kārtā piedalās arī sabiedroto karavīri. Skolānu atsaucība un ieinteresētība notiekošajā dažādos reģionos ir vērtējama atšķirīgi. Piemēram, Tiskādu krievvalodīgajā vidusskolā viena neliela daļa skolānu lekcijā piedalījās ar entuziasmu un iesaistījās diskusijās ar ciemos atbraukušajiem karavīriem no ASV 173. brigādes. Es domāju, dažiem ir ļoti interesanti uzzināt, ar ko nodarbojas ārzemes karaspēki, bet dažiem laikam jau gribējies ātrāk mājās. Man ir tādas domas, es gribu būt Nacionālas bruņoto spēkos, un šī lekcija ir ļoti interesanta. Šodien bija interesanti to paklausīt, paskatīt uz šiem cilvēkiem. Karavīri iespēju tikties ar skolēniem vērtē pozitīvi un lielākoties līdz šim jutuši pretimnākošu attieksmi. Mums jāļauj bērniem zināt, ka mēs esam šeit ar saviem sabiedrotajiem latviešiem un citām NATO dalību valstīm, ka mēs strādājam kopā un strādājam labi kopā. Skolānu izglītošana par valsts aizsardzības jautājumiem likumsakarīgi iekļaujas arī jaunajā valsts aizsardzības modelī, jo viena no tā pamatnostādnēm ir nacionālo spēku stiprināšana, kas var tikt realizēta tikai ar jauniešu līdzdalību. Evika Muiznieca, Vitālija Zudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.